Das mein Trash-Show-Episode Minecraft Pocket Edition. Das bin auch in der Apotheke-Server. Kaut sie das mein neues. Das ist der Tag. Ich habe Serie hier. Dort ist mein Kaut. Dünnig und der Kaedien. Uz kur pusi iet jau nevar arī paskrīt, jo parāk daudz tēdienu no abo un vienu. Kas tev īstenībā pa kokiem? Man dažreiz no kokiem neesmu. Pagaidām nevienu neredzu. Tur nav govs. Nē, man tikai izlikās. Varētu tagad... Ak, Dievs, es nomiru nopietni. Tā ģāja savāk tās lietas, kuras jau noktu. Tā ir pirmā reize. Īstpār rakstīt arī komentārus, ja jums kāda spēle, ko ieteikti spēlēt. Jo man pilnīgi nav jausmas, kādu spēles spēlēt. Paspēlēt kādu terāriju vai ko tādu. Nu, īstenībā mēs ar draugu rītdien filmēsim video. Tas būs episki. Jo mans draugs ir ar YouTube vēliek video un viņš varēs es filmēš un viņš filmēs. Varētu arī tā būt, jo diezgan interesanti ir spēlēt divetā. Tas vienmēr man tā dirta loks nevienkārt. Priekšā durvība. Es varētu arī par, ja jūs zināt tādu MCP Master, es varētu par viņu kaut kādas lietas un mapas novilkt. Un varētu spēlēt ar tā mapu, uz tām mapēm. Tikai bez ir čītās programmas MPCMP Master ieslēgt un neslēgs viņu. Viņš jau varētu. Logos ir, bet ko cept nav. Es arī kādreiz mēģinātu šo palaist modus. Caur kaut kādu programmu. Pasīšos kādus video YouTube, kur varētu kādus modus palaist un varētu arī modus kādu kādu serveri, kur jūs mēs survivo ar modiem. Gadījums. Te ir daudz kola, bet aita nopietni. Nevajag aitas. Nu, aitas jau man paša sākuma drīz tikai vajag. Viņš vienas gultas. Nu, mēs drīz tā vairāk skriesim, mēs tagad tieši normāli, ja mēs tā vairāk skriesim. Mums vispār ēdienas noies. Vispār. Bet, es šo lietu grūtu uztaisīt, jo es māku taisīt poizantus, šo brūvu. Pēc lietiņu. Es varētu kaut kādas lietas. Jums ir kaut kāds veids, kā paņemt gaļu kaut kur, vai dēs dabūt. Mēs varētu arī uztaisīt. Parasti uz tās zemes ir ēdiens, visādas cūkas un tā. Nekur viena cūka. Jē, mēs atradām ēdienu. Tikai vienu. Kā no māsa spēlēja uz datora, aiziet vienā vietā cūku pļava. Daudz cūku. Vietur.
Yeah, I do, Nutty. Nic nýba teget kudy mana máje. Kam šíl mana máje. To je dosť sem tiba to z Deus Porčapus un apēdīsim tos. Bet būtu vairāk enerģijas. Intīt. Atko viņi atnāk. Tagad iesim creepers, ak dievs, man bail no viņiem. Ja cūka, kā? Te neviens cūks nebija, vai ne? Ak dievs. Mēs tagad arī varētu beigt šo epizodi. Nebūs nebeigsim. Varētu filmēt tālāk. Izgojāties un pasīdies vai mūsu gaļa ir iztapsies. Tāpēc jau tikai vienu poršupu. Tas bija tas. Kur te ir kāds mops? Spiders pie mājas. Kupātī. Porčup izcepās. Ot. Nā, tagad tu gribi izgulēties. Gadīšu uzspēdus gulēt. Apēdīšu šo porčupu. Precīzi. Hello, boy. Nebēdz. Nā, tāpat pieredzīme. Būs pārbjūtis. Redzējāt? Pagriežos krīpērs. Ak, dievs. Spiders. Pagaidām nevajag. Spiderim īstenībā nav nekādi jēga. Tikai no viņa pie tā satsur un tīko taisīt lietas. Pagaidām mums to nevajag. Tagad iesam uz to kalnu. Mēs varētu uzkāpt šajā kalnā un pamkāt cūkas, jo parasti kalnos ir cūkas. Izskatās, ka nav. Mēs šeit arī varētu beigt šo epizodi. Labi, uzredzi.